Šajā sērijā redzēsiet tango paraugu demonstrējumu Buenos Airesā, tautas dejas Mar del Platā, iepazīsiet Maņanas sindromu un mates dzeršanas tradīciju Dienvidamerikā. Pirms doties prom no Brazīlijas, gribējām veikt dažus jahtas remontdarbus. Pārkrāsot korpusu ar speciālu krāsu, lai tas neapaugtu ar zālēm un polipiem, pārbaudīt dzenskrūves velvi, jo tā jau bija atsākusi trokšņot, tāpat kā ceļojuma sākumā. Jahtu darbnīca Guružas pilsētiņā bija vienīgā vieta visā Brazīlijā, kur tehniski bija iespējams izcelt tik lielu jahtu kā mūsējā. Domājam, ka dažu dienu laikā jahta būs savest kārtībā un varēsim doties uz Buenos Airesu, Argentīnā. Bet pagāja vesela nedēļa, kamēr tikām laukā no ūdens. Tās vēl nebija nekas īpašs, jo nu jau zinājām, ka Brazīlijā laikam ir cita gaita. Te 5 minūtes velkās pusstundu. Ceļojot jāņem vērā laika relatīvā daba. Nesastādiet plānus pārāk precīzi. Neuztraucieties, ja tos nevar izpildīt no pašiem neatkarīgi iemeslu dēļ. Pieņemiet mierīgi, ka cilvēki mēdz būt citādi izpratni par procesu, norisi un ātrumu. Brazīlieši ir laipni un draudzīgi, un ja tu viņiem kaut ko lūdz, arī pakalpojumu par naudu, viņi gribēdam tevi iepriecināt noteikti visu apsolīs. Pat neiespējamo, tikai rīt. Kaut ko neapsolīt jau rīt, viņiem liekas pārlieku liels emocionāls trieciens. Kāpēc neiepriecināt cilvēku jau šodien? Tas, ka solījums ir tukšs, viņus neuztrauc. Rīt būs cita diena, apsolīsim atkal uz nākamo dienu un turpināsim priecāties. Varētu teikt, ka šis princips ir patiesāks, jo tālāk no zemes poliem, jo cilvēks ir laiskāks. Siltums liek cilvēkam būt laiskākam, priecīgākam un mazāk domāt par to, kas notiks rīt. Ar šo ziemeļniekam grūti pieņemumu maņana, spāniski tas nozīmē rīt, sindromu Dienvidamerikā saskārāmies ikdienu. Mildes remonts bija pabeigts. Jahtu jau gatavojās laist ūdenī, kad brazīliešu strādnieku bīstamās nemākulības dēļ rati, uz kuriem atradās mildi, tika nomest no domkratu. Un 50 tonu smago jahtu no apgāšanās glāba tikai brīnums. Tomēr ar izbīli vien cauri nebijām tikuši. Korpusā nu bija iesists caurums. Tā aizlāpīšana paņēma vēl dažas dienas, bet tas jau nekas. Pēc brazīliešu domām arī par neveiksmēm nav jāuztraucās šodien. Tāpēc ir rītdiena, maņana. Buenos Airesā ekspedīcijas vadītāja Māra gaidīja sievu un meitu. Tikšanās bija norunāta jau pirms 4 mēnešiem, un visas biļetes bija nopirktas. Tāpēc Māris uz Buenos Aires devās ar lidmašīnu. Argentīnas galvaspilsētu La Platas jeb Sudraba upes krastā dibināja spāņu kolonisti 1536. gadā. Šurp viņus atnesuši labi vēji, spāniski Buenos Aires. Pilsēta ir ļoti eiropeiska, jo reiz tās paraugs bijusi Parīze. Inteliģentu gaisotni veido daudzās grāmatnīcas, teātri, kinoteātri un mūzikas veikali. Buenos Airesa radījusi vairākus izcilus 20. gadsimta rakstniekus, piemēram, Jorge Luisu Borgesu, Julio Cortasaru, Ernesto Sabato un Manuelu Puigu. Savdabīgas sadzīves kultūras iezīme šeit ir kapu kults. Savus nacionālos varoņus Buenos Airesas iedzīvotājs godina nevis dzimšanas, bet miršanas dienā. Rekoletus kapos tiek guldīti pilsētas bagātie un varenie
un katrai ģimenei šeit ir neliela kapliča vai pat mauzolejs. Rekolete ir arī iecienīta pilsētnieku un turistu pastaigas vieta. Paši buenosairieši tikai nedaudz pārspīlējot stāsta, ka esot lētāk visu mūžu dzīvot ekstravaganta nekā tikt apglabātam Rekoletā. Ar naudu vien esot par maz, lai nokļūtu šajās visprestīžākajās mūža mājās, jābūt arī senam un aristokrātiskam uzvārdam. Evita, Argentīnas prezidenta Juana Perona otrā sieva, šajā ziņā bijusi izņēmums. Savā neilgajā mūžā viņa paguva iemantot plašu tautas mīlestību, izveidojot tūkstošiem slimnīcu, skolu un bāreņu patversmi. Interesanta tradīcija ir uzticēt profesionāļiem suņu izvedāšanu pastaigā. Kamēr saimnieku acuraugi pastaigājas iežogotā parka nostūrī, suņu auklas atpūšas. Buenosairesā ekspedīcijas vadītāja Māra gaidīja sievu un meitu. Tikšanās bija norunāta jau pirms 4 mēnešiem un biļetes bija nopirktas. Tāpēc Mārim nekas cits neatlika, kā uz Buenosairesi doties ar lidmašīnu. No Buenosaireses Māris atveda video materiālu. Ekspedīcijas vadītājs bija debitējis kā operators, tādējādi pierādot, ka līdztekus finanšu un organizatorisko lietu kārtošanai viņš spēja gan filmēt, gan mācīties arī tango. Kā blūz Ziemeļamerikā, tā tango gan dēļ, gan mūzika reprezentē Argentīnu. Par tango izcelsmi joprojām ir daudz neatbildētu jautājumu. Daļai tāpēc, ka tā dzimusi sabiedrības zemākajos slāņos, bet vēsturi, kā mēs zinām, raksta citi. Saudabīgais tango fenomens izveidojās 19. gadsimtā, saplūstot dažādām mūzikas, dejas un dzejas tradīcijām. Ilgu laiku argentīnieši augstākās aprindus šo smeldzīgo un juteklisko deju neatzina, uzskatot tango par vulgāru un pieklājīgā sabiedrībā par nepieņemamu. Arī mūsdienās tango seksualitāte, lielā mērā Holivudas filmās redzamo klišeju dēļ, bieži tiek interpretēta vienpusīgi, aizmirstot, ka tango nav tikai kaislība drāma, pavidināšanas un pakļaušanas varas spēle, bet tajā tiek izteikts arī ilgs pēc emocionālās tuvības. Mēdz teikt, ka tango ir skumja doma, kas tiek izdejota. Iecerētās nedēļas vietā remonta darbnīcā bijām pavadījuši veselu mēnesi. Iespējams, ka par to liek uztraukties, jo kaimiņi remonta laukumā plānoto 2 mēnešu vietā atradās jau pusgadu, un galu darbiem vēl neredzēja. Jūrā kā jau jūrā, laiks rit nesteidzoties. Viena no retajām mūsu sabiedriskajām izklaidēm bija makšķerēšana. Kad pieķerās kāds zivs, visa komanda saskrien uz klāju un priecājas. Ir arī ko komentēt. Tiek salīdzināti iepriekš noķerto zivju izmēru un pārunāta ēsmas taktika. Bet nevienmēr šo sarunu gala iznākums ir zivju zupa. Ja pieķērsies pārāk liels zivs, tad loms var palikt okeānā. Kā jūs to varat novērot šajā ainā? Zivs bija tik smaga, ka aicis to nenoturēja un aizpeldēja tālumā mūsu zivju zupa un vismaz 5 kg zelta makreles filejas. Vārdu sakot, neraža. Pie stūres rats stāvēt nenācās bieži. Tikai tad, ja pūta vājš vai arī pārlieku stiprs vējš. Stūrmeņa lomu parasti uzticējām profesionālim ar lakonisku vārdu BG. Tā bijām iesaukuši mūsu autopilotu, kurš pats rēķināja vispareizāko stūres leņķi un vadīja jahtu. Bet mūsu jahtas konstrukcija bija īpatnēja, un kotiņa Milda bieži mēdz apmuļķot mākslīgo intelektu. Tad pie darba ķērās cilvēka rokas, kas savaldīja stūres ratu un noturēja jahtu optimālā kursā. Svarīgi ir vērot vēja stiprumu. Vējam pieņemoties jāsāk gatavot buras vētrai. Ja palaidīs garām īsto brīdi, tās var tikt saplēsts un buru lāpīšana ir piņķerīgs darbs. Gadās arī tā, ka vairs nav ko lāpīt. Nemaz nerunājot par to, ka nolaidības jūras var maksāt dzīvību visai jahtas komandai. Stūrēšana prātu ieved tādā kā transes stāvoklī.
Tu vēro viļņus, kompasu, vēja virzienu un stiprumu, turklāt vēl sapņo par saviem tuviniekiem, mājām un nākotnes piedzīvojumiem. Ja zaudē modrību, buras sāk fleterēt. Tas ir vēja plūsmā trīcēt, un vējš var pārmest grotbomu. Šādu atrakciju pēdiņās bez mājiņas vecākā vai kapteiņa piekrišanas veikt nav ieteicams. Tūlīt pat ieradīsies žūrī, kā mēs mēdzam saukt kapteini un sados pausī. Kārtībai jābūt, jo īpaši jūrā, kas vaļības nepiedod. Milda atradās ceļā uz 10,070 jūdžu attālu Argentīnas pilsētu Mar del Platu. Reizēm vientulība okeānā klaidēja kāds viesis. Šoreiz tas bija putns. Mūsu bocmans tādu ceļu biedru bija iesaucis par bomžiem. Apzīmējums slinkiem piedzīvojumu meklētājiem, kas taupot savu enerģiju ceļošanai izvēlās jahtas un kuģus. Putni zina, ka viņš pabaros un iemūžinās fotografijās. Tā notika arī ar šo ceļu biedru. Drīzumā redzēsiet jūras lauvas un argentīniešu tautsdejas Mar del Plata, kā arī iepazīsieties ar mates dzeršanas tradīciju Dienvidamerikā. Pēc 9 jūrā pavadītām dienām Milda iebrauca Maras del Platas jahtklubā. Poi no ramboia na torre com conchê, que morininha, tá dança, tá fazendo tchutchu. Oh, como tá falando brinquinha. Poi no ramboia na torre com conchê, que morininha, tá dança, tá fazendo tchutchu. Oh, como tá falando brinquinha. Mar del Platā iepazināmies ar jūras lauvām, kas dzīvoja turpat ostā. Kaut gan jūras lauvas nav jūras zvēru valdnieki, tie profilā izskatās līdzīgi saviem sauszemes brāļiem. Un rēts arī dzen neganti. Pēc ilgākas ceļošanas okeānā, kad viss jau šķiet ir apnicis, vērot dzīvnieku savā vaļā ir burvīgi izklaide. Šajā ostā dzīvība kūsāja. Suņi un jūras lauvas mums sagādāja priekšnesumu, ko par laimi arī nofilmējām. Jūras lauva mēģina izrāpties krastā, bet īpaši apmācīti suņi savukārt mēģina iedzīt atpakaļ tos ūdenī. Tas tāpēc, lai slinkie jūras zvēri neaizšķērso ceļu ostas transportam. Te jūs varat redzēt cīņas noslēgumu. Uzvaru gūs neatlaidīgais jūras lauva.
Mar del Plata dibināta 1874. gadā. Pirmais eiropietis, kas apmeklēja šo apvidu, bija sers Francis Dreiks sava pasaules ceļojuma laikā 1577. gadā. 18. gadsimtā te atradās jezuītu ordeņa misija, taču centieni pievērst kristietībai vietējos indiāņus cieta neveiksmi, un viņu uzbrukuma dēļ spāņi drīz vien bija spiesti vietu atstāt. Tikai 19. gadsimta vidū šeit izveidojās pastāvīga eiropiešu apmetne. Laikā no 19. gadsimta 80. līdz 20. gadsimta 20. gadiem Mar del Plata kļuva par greznu jūras kūrortu. Pirmie viesi sāka ierasties no Buenos Airesas, kad tika izbūvēti dzelzceļi, kas savienoja galvaspilsētu ar provinci. Gar piekrasti sāka rindoties turīgo Buenos Airiešu atpūtas nami, celti modernāko Eiropas arhitektūras stilu iespaidā. Pagājušā gadsimta 40. gados tiem pievienojās lielas arotbiedrību vadītas viesnīcas un atpūtas kompleksi, ko piepildīja strādnieku un vidusšķiras argentīnieši. 60. pilsētas seja mainījās, kad tradicionālo rezidenču vietā sāka būvēt augstceltnes. Pēc tam sekoja neliels kritums, jo modē nāca atpūta Urugvajas un Brazīlijas pludmalēs. Šajā laikā Marā del Platā parādījās pirmie graužtu rajoni, kuros mitinājās ieceļotāji no valsts nabadzīgākajiem reģioniem. Šodien turisms joprojām ir viens no galvenajiem pilsētnieku ienākumu avotiem. Ik gadu Maru del Platu apmeklē 4 līdz 6 miljoni viesu. Pilsēta slavena ar spēļu namiem, klubiem un citām izklaides vietām, kā arī teātri. Vasaras sezonā te notiek vairāk nekā 50 izrādes. Kultūras dzīvi bagātina arī starptautiski kinofestivāli. Gan arhitektūrā, mākslā un literatūrā, gan argentīniešu dzīves stilos jaušam spēcīgu vecās pasaules ietekmi. Ilgu laiku valdība atbalstīja imigrāciju no Eiropas. Un sākot no 19. gadsimta vidus, nepilnu 100 gadu laikā Argentīnā uz dzīvi apmetās 6 miljoni ieceļotāju. Mūsdienās otras lielākās Dienvidamerikas valstis vairāk nekā 2,7 miljonus kvadrātkilometru lielo teritoriju apdzīvo gandrīz 40 miljonu cilvēku. Aptuveni 97% ir Eiropas imigrantu pēcteči, galvenokārt spāņu un itāļu izcelsmes. Salīdzinot ar citām Latīņamerikas valstīm, Argentīnā ir maz metisu, eiropiešu un Amerikas pirmiedzīvotāju jaukteņi. Valsts oficiālā valoda ir spāņu, bet daudzas imigrantu kopienas saglabājuši dzimto valodu, kā savas identitātes sastāvdaļu. Buenos Airesā dažādo valodu sajaukšanās un vārdu spēļu rezultātā izveidojies vietējais slengs – lunfardo. Dažviet Argentīnā saglabājušās arī Dienvidamerikas pirmiedzīvotāju valodas. Daudzo kultūru miedarbi nav traucējis argentīniešiem izkopt savdabīgo nacionālo identitāti, kas atspoguļas, piemēram, populārai gaučo, kas ir Ziemeļamerikas kauboja līdzinieku tēls. Gaučo bija gani. Tas ir jātnieki, kas dzīvoja pampās, tradicionāli viņi nēsāja pančo, 4-stūraina apmetne ar izgriezumu galvai, un bombačus, vaļīgas bikses. Šādi tērpus vīrus redzējām arī dažādos ielu uzvedumos Argentīnā un Čīlē. Maras del Platas pludmalē novērojam pilsētas iedzīvotāju svētdienas pasēdēšanu un improvizētas dejas. Interesanti, ka tajās svarīgs atribūts bija lakatiņš. Jāteic, ka tāda atbrīvotība un vienlaikus elegance sen nebija redzējis. Interesanta kultūras parādība ir mates dzeršana, kas sastopama ne tikai Argentīnā, bet arī Urugvajā, Paragvajā un Brazīlijas dienvidu daļā. Tā laikam ir vienīgā iezīme, kas kopīga visiem dienvidamerikāņiem, neskatoties uz etniskajām, kultūras vai labklājības atšķirībām. Mati dzer visur. Urugvajā ir pierasts skats, ka cilvēki to dara pat ejot pa ielu. Vienā rokā trauciņš, otrā termos ar karstu ūdeni. Esot gan aizliegts dzert mati, vadot automašīnu, jo tādējādi cilvēki bieži aplaucējoties ar karsto ūdeni.
Dzērienu gatavo no džerba mates, akvifoliju dzimtas mūžzaļa krūma lapām. Augam nepieciešams liels karstums un mitrums. To audzē Paragvajā un Argentīnas ziemeļos, arī Urugvajā un Brazīlijas dienvidos. Bet pirmie, kas uzsākuši tā kultivēšanu, bijuši Gvaranu cilts indiāņi. Uzlējuma pagatavošanas veidi dažādos reģionos ir atšķirīgi, taču gandrīz visām metodēm ir kas kopīgs, ka izžāvētās un sasmalcinātās tējas lapas lielā daudzumā tiek iebērtas speciālā, tradicionāli no ķirbja grebtā trauciņā, kuru arīdzeni sauc par mati, un pievieno ap 70 grādiem karstu, bet nevārošu ūdeni. Dzeršanai izmanto metāla trubiņu ar sietiņu galā, lai mutē nenokļūtu lapu plēksnītes. Parasti mati pasniedz bez piedevām, taču dažkārt pievieno cukuru vai medu, pienu vai citronu. Paragvajā to mēdz dzert arī ledus augstu. Savulaik kāds jezuītu mūks rakstīja, ka mate radot vieglu svīšanu, uzlabojot apetīti un ātri noņemot nogurumu sajūtu, kas rodas karstajā klimatā. Uzskata, ka matē piemīt arī prāta darbību veicinošas īpašības, tā mazinot sasprindzinājumu un nomāktību, ārstējot bezmiegu un paaugstinot ķermeņa imunitāti. Kādam mate var palīdzēt arī saglabāt jaunību. Dažkārt, salīdzinot mate ar kafiju un tēju, teikts, ka tā nesatur kofeīnu, bet pētnieki ir atzinuši, ka nedaudz satur gan. Šo dzērienu atspirdzinošā un uzmundrinošā iedarbība ir līdzīga, taču mates lietotāji apgalvo, ka tai nesot citiem stimulējušajiem dzērieniem raksturīgo negatīvo seku, piemēram, pātrinātas sirdsdarbības, trauksmes un diarejas. Par mates tēju mēdz teikt, ka tā esot laba ne tikai ķermenim, bet arī garam. Tās dzeršana līdzinās meditācijai, kuras laikā vienlaikus tiek veicināta prāta darbība un atpūta. Īpaša rituāla nozīme ir mates dzeršanai draugu un ģimenes lokā, kad visi dzer no viena trauciņa, kas tiek laists pa apli pulksteņa virzienā. Tāpat kā miera pīpe, taču atšķirība tāda, ka pieklājība prasa, lai katrs ne tikai ievilktu vienu malku, bet gan izdzertu trauku tukšu. Tā viņš apliecina, ka dzēriens ir labs. Pēc tam mates trauciņu atdot šīs neformālās ceremonijas vadītājiem, kurš to atkal uzpilda ar karstu ūdeni un dod nākamajam. Tēja saglabā stipro garšu arī pēc vairākiem uzlējumiem. Bieži tas ir mājas tēvs, kas sagatavo dzērienu un pirmais nobauda, lai pārliecinātos par tā kvalitāti. Tāpat der atcerēties, ka paldies saka tikai tad, kad vairāk nevēlas. Dzert no viena trauka nozīmē apliecināt savu uzticēšanos otram, draudzību un biedriskumu, tāpēc piedāvājums piedalīties šajā ceremonijā ir jāuztver kā pagodinājums. Izbraucot okeānā, nolēmām izmēģināt redzēto rituālu. Bija nopirktas mates tēja un speciāls trauciņš, ko parasti izgreb no ķirbja. Lēnām, jo viņš ir karsts. Labs, jā. Bet ir labs. Nu, ir labs. Iegaršosies beigās. Nu, tā kā zaļā tēja līdzīgs. Tika uzaicināti dombiedri, un atteikties bija nepieklājīgi. Jo īpaši tāpēc, ka aicinātājs bija ekspedīcijas vadītājs. Džerba. Nu, kaut kāds... Ja, bet zaļā tēja kaut kāds krūms, bet viņš jau ir Lapiņas samalts ar Ne, zemi. nu no auga izcelsmes jau ir daudz. Jā, ne, tu saproti, tu jau... Tas ir projekts process. Vajag domāt, meditēt. Jūrniekiem meditācija ir saistīta ar burāšanu. Ja ir labs vējš, tad domas raisās pašas.
No Maras del Plates Milda devās tālāk uz dienvidiem, uz 507 jūdžu attālo Puerto Madrinu. Nākamā sērijā redzēsiet dabas parka iemītnieks Valdis pussalā, to, kā ceļojam platuma grādos, kur plosās stipra vēji, kā sasniedzam pasaules malu un viesojamies cietumā. Nega, eu sou gostoso, eu não fico parado, que quando não rola eu fico pirado. Meu sonho me leva